Labvakar vēlreiz, dāmas un kungi. Joprojām esmu Ilmārs Notiņš, neesmu vēl centra vadītājs, bet vēl, jūs nekad to nevarat zināt. Es izvēlējos šo Zemes un atšuvēju uzstāšanos tamdēļ, ka, protams, Džeims ir izcils fotodokumentālists un es domāju, ka viens no mūsdienu veiksmīgākajiem un talantīgākajiem šajā nozarē. Bet pa fotogrāfijas šoreiz var būt mazā. Šī fotogrāfija, protams, ir ļoti spēcīga. Un šāda fotogrāfija ir nepieciešama. Un viņā un visā pasaulē tā tiek uztverta. Un tai ir arī rezultāti. Un tieši par šo te rezultējošo daļu es gribēju runāt. Jo jūs zināt, ka mūsdienu pasaulē ir tik daudz mediju, un šie mediji visi ir būtībā atvērti, atklāti. Un mēs medijas varam izmantot, var teikt, individuālām vajadzībām. Tamdēļ, jo vairāk ir nozīmīgs tas, cik fotogrāfijā iekšā ir šī te spēka. Un James fotogrāfiju ir izmantojis ne tikai kā izteiksmes līdzekli, bet kā procesa rosinātāju, lai cīnītos pret vienu no mūsdienu atzimušajām briesmām, tā ir pandēmiskā tuberkuloze. Viņš vienkārši ir nolēmis, ka viņš ar savu fotogrāfiju šeit kaut ko var darīt. Un tāpat, ja es tagad ievēršos tam, ko es esmu darījis pagājušā gada laikā, un par ko es gribu ar jums dalīties, ir par projektu, kurš saucās Fotojūs. Ja jūs iegūglēsiet, jūs viņu atradīsiet par viņu diezgan daudz ko. Un šis projekts būtībā ir par to, ne tik daudz par mani, kā par fotogrāfu, bet par to, kā es fotogrāfs, ko es varu dot citiem. Un pat mazāk ar savu fotogrāfiju, kā ar savām zināšanām fotogrāfiju. Un būtībā stāsts ir par to, kad mēs šā projekta ietvaros mācam fotografēt bērnu. Bērniem ar īpašām vajadzībām un bērniem, kuriem varbūt nav tik īpašas vajadzības, bet kuri ir, kuriem, teiksim, tā uzvedības problēmas. Un izrādās, ka fotografija, bet to jau jūs visi zinat, lieliski, ir ļoti nevardarbīgs un radošs izteiksmes veids, kurš cilvēku bieži vien aicina nedarīt to, ko viņš darīs līdz šim, bet pievērsties kādām labākām lietām un izmantot fotogrāfiju savai radošajai attīstībai. Un līdz ar to viņš izkustās no kāda, teiksim, sasalšanas punkta, kurā viņš ir atradies ilgi, nezinādams, ko darīt, un aiz neko darīt, darīdams lielas muļķības. Bet tas, protams, neatiecas uz bērniem, kas ir ar īpašām vajadzībām. Ko jūs teiktu, ja es apgalvotu, ka nevecīgi bērni var fotografēt? Kā? Ko jūs teiksiet? Jūs teiksiet, Znotiņ, tu esi muļķis? Vai tu ir gājies pa bērniem? Gunār, tā būtu? Jūtos dīvaini. Tu jūtos dīvaini. Kurš vēl jūtās dīvaini? Neviens. Visi jūtās labi? Pagaidām, jā. Pagaidām labi? Labi, bet visumā tā, protams, bija diezgan liela uzrīkstēšanās doties ar šādu projektu un iesniegt to, apgalvojot, ka mēs, es neesmu vienīgais šajā projektā, kur ir diezgan daudz ļaužu, labi ļaužu, ka mēs mācīsim bērniem ar īpašām vajadzībām, taiskaitā neredzīgiem bērniem, fotogrāfiem. Un tiešām mūsu projektā ir šādi neredzīgi bērni. Nu, lūk, un viņi to dara. Mums, protams, ir kāda zināma metodoloģija, kādu mēs izmantojam, lai šie bērni to darītu. Un šo metodoloģiju būtībā
mēs iepazīstinājām arī pilnīgi vesels, normāls bērnus, tieši tos, kuriem varbūt bija šīs te uzvedības problēmas. Lai viņi iejustos tanī cilvēkā, kuram nav šīs acu gaismas. Nu, lūk, jūs redzat, tas ir attāls no šāda procesa, kad mēs aizgājām uz pilnīgi normālu, nu, īpašu skolu, kurā bērniem viss ir, viņi ir ar rokām kājām, redz dzird, bet, nu, viņu varbūt tas brendzēšanas koeficients ir mazāks nekā pieņem sabiedrība. Nu, mēs viņiem piedāvājām iejusties neredzīgu fotogrāfu lomā. Jūs ziniet, tad, kad šie visi ļaudis, vai jaunie cilvēki, vai bērni sanāca kopā, viņiem bija ļoti daudz par ko pārspriest un par ko viņi savā starpā runā. Jo viņi tiešām bija iejutušies neredzīgi cilvēka lomā un bija mēģinājuši darīt to, kas šķiet pilnīgi neiespējams. Fotogrāfi. Neredzīgie fotogrāfi. Protams, jūs vai kādi citi cilvēki man arī ir pārmetuši, viņi saka, nu, ko jūs tos bērnus, nu, nu, viņi taču nerad. Viņi taču tiešām nerad. Kā viņi var fotogrāfi? Zinām, taisnība ir, ka viņi neredz savu darbu rezultātu, bet viņi tiešām fotogrāfi. Viņiem ir ļoti laba tausti, viņi perfekti ir iemācījušies, kura podziņa uz kameras ko dara, kurš klikšķis ir kura programma, un tehniski īstenībā viņiem nav nekāda problēma. Protams, jautājums, kā viņi var ieraudzīt, komponēt, kurā brīdī fotogrāfu. Nu, tas ir nedaudz dieva, bet arī viņu ziņa. Jo viņi fotogrāfēja ar dzirdi. Precīzāk, viņi konstatē to objektu, ko viņi grib fotogrāfēt ar dzirdi. Viņi aparātu tur šeit un griež uz to skaņas objektu, ko viņi dzird. Pazīstams cilvēks viņi vienkārši uzrunā. Viņi saka, Gunār! Gunārs saka, jā, es esmu šeit. Šajā brīdī šis te cilvēks nofotogrāfē. Un neilgi pirms izstādes smaiņas, tur atradās šī projekta fotoizstāde, tepat Rīgas mākslas telpā. Un šīs bildes varēja apskatīt. Un pašlaik šī izstāde turpina ceļu pa Latviju. Un mums būs arī izstāde Briselē. Tātad, ko mēs gribam ar šo pierādīt? Mēs negribam pierādīt, ka neredzīgi bērni ir ģeniāli fotogrāfi. Bet mēs gribam iedot viņiem sajūtu, ka viņi var fotogrāfēt. Tas nozīmē, ka viņi saprot, ka īstenībā nav nekā neiespēja, ko viņi savā dzīvē varētu neizdarīt, ja ir tikai ļoti liela vēlēšana. Nu, tas ir tāds jaukais moments par šo projektu, bet vēl es jums gribu pastāstīt, kā tas viss mums tur notiek īsumā. Tad tas ir Eiropas fonda finansēts projekts, un šajā projektā iesaistījušās ir trīs valstis, īstenībā divas valstis. Latvija, Krievija un Igaunijai būtu bijis jāiesaistās, bet Igauņi teica, ziniet, nu, nē, mēs ar Krieviem, mēs negribam. Nu, lūk, datas dzīvē notiek dažreiz, un es vēlāk pieskaršos varbūt tai tēmai, kamdēļ varbūt Igauņi negribēja, bet īstenībā projektā piedalījās Rīga, Viborga, Sankt Pēterburga un Pleska. Četras pilsētas. Un no šīm pilsētām tātad iesaistījās skolas, kurās mācās bērni ar īpašām vajadzībām. Vai arī, piemēram, Viborgā ir centrs, sociālais centrs, tur nav skola. Tam nebūtu liels nozīmes. Kā mēs to darījām? Mēs to darījām tādā veidā, ka pirmkārt mēs
sapratām, ka mēs nevaram iemācīt tik lielam daudzumam bērnu pat tās primitīvās iemaņas, ka mēs esam projektā kaut kā 5 cilvēki. Un skaidrs, ka to var izdarīt tie cilvēki, ar kuriem viņi ikdienā satiekas, tie ir pasniedzēji. Tāpēc mēs gājām tādu ceļu, ka mēs mācījām tos skolotājus, pedagogus pasniedzējus, kuri strādā šiem bērniem. Un pirmajā seminārā Rīgā mums bija 30 pedagogi no Rīgas, no Pleskavas, no Peterburgas un Viborgas, kuri tad tika ievadīti fotogrāfijas pasaulē. Arī nākamais lektors Arnis Balčis tur bija un palīdzēja viņiem šo to apgūt. Nu, lūk, un tās aktivitātes bija diezgan vienkāršas. Mēs sagatavojām pedagogus, un šie cilvēki savukārt mācīja tālāk savās skolās bērnus. Vēl bija bez tām, protams, paredzētas citas aktivitātes kā fotonometni, kurā mēs tikāmies pagājušā gada rudenī. Un ļoti interesanti, kad sabrauca visu, un seminārs notika Krievijā, ļoti interesantā vietā, kurā es nebiju bijis ļoti sen. Tie, kas mīl krievu literatūru, zina Puškina vietas noteikti, tas notika Puškina vietās. Bet tās droši vien nav pa Puškinu, bet atkal pa bērniem. Un bija bērni no Latvijas. Un vēl viena blakus plakne, kuru tad, kad mēs uzsākām projektu, būtībā mēs nemaz neizsvērām tik daudz. Mēs zinājām, ka mēs mācīsim pedagogus, lai viņi mācītu bērnus. Bet īstenībā mēs atvērām jaunu ceļu arī pedagogiem. Jo liela daļa no pedagogiem nepārvalda šos te līdzekļus fotogrāfiskos un arī nepārvalda to, kā fotogrāfija var funkcionēt modernajā pasaulē, ka jūs to varat izmantot, lai stāstītu par sevi visiem. Tā kā mēs tagad tiekamies ar šiem pedagogiem, viņi joprojām mācās. Jūs zinat, ka fotogrāfija ir ceļš, tāpat kā ir daudz citi ceļi, kurus cilvēki iet visu mūžu, un būtībā, man liekas, ka neviens no, arī no grandiem fotogrāfijas nav teikuši, ka viņi ir visu apgavuši un zina visu, tāpēc mēs visi visu laiku mācāmies. Un viens skolas direktore man teica ļoti vienkārši lakoniski, es teicu, nu, kā, jums iet to fotogrāfiju šo kuru? Teicu, zini, nu, paldies jums! Jūs esat baigien maliči. Saka, agrāk es rakstīju lapas atskaitas par to, kas mums skolā notiek, kādi mums ir notikumi, kādi, ko mēs darām. Tagad es uzrakstu 3 teikumus un pievienoju attēlus, ko mūsu skolnieks sabildo. Viņi saka, tas ir mans reālais iegūms. Viņi ir iemācījušies šo te fotografisko valodu, un viņi lieliski palīdz savā skolā, jau skolotājiem. Nu jā, bet vēl atgriežoties pie pedagogiem, šī bilde ļoti labi ilustrē, varbūt, ja jūs labi redzat, es nezinu. Viens no mūsu vecākajiem pedagogiem, Vilnis, viņam ir stipri pāri 60, un viņš fotografēja savā laikā ar filmiņu, jūs zinat, un viņam tas ļoti patika, bet šajā situācijā pašlaik viņš mācās no jaunu. Un tas ir arī, manuprāt, šis te papildus vērtības šim projektam, ka arī pedagogi var mācīties kaut ko jaunu blakus tam, ko viņi dara ikdienu. Nu jā, par to es jums izstāstīju. Jā, nu kā mēs to izdarījām? Izdarījām mēs būtībā ļoti vienkārši. Mēs iekļāvām šajā apmācības procesā, arī bērniem tas tālāk tika tādā pašā veidā mācīts. Mēs spēlējām spēli, ko sauc par
lielo mediju dzīvi, mēs sadalījām šos te pasniedzējus grupās, un viņi veidoja redakcijas. Nosaukums izvēlējās paši, mums bija gan National Geographic, gan The New York Times, gan GOG, nu, kā nu kurš nosauks šo savu grupu. Un, lūk, un viņi darbojās arī tieši pēc tādu pašu principu, kā darbojas redakcija, ko mēs viņiem arī pastāstījām. Kamdēļ mēs izmantojam šādu principu? Jūs zināt, ka daudz cilvēki, kuri mācās fotografēšanu vai tā, viņi domā, ka nākotnē viņi varbūt varētu strādāt par fotografiem avīzēs un tā tālāk. Un tad mēs arī šo te notri uzķērām un stāstījām par viņiem, kā notiek šis te process laikrakstā. Ko dara fotogrāfs, ko dara fotoredaktors, ja tāds ir. Mūsu avīzēs gan tā īstenībā nav. Tad, ko dara žurnālists, ko dara virsredaktors un kā notiek šī te foto procesa virzības priekšu, lai tiktu pie bildes laikrakstā. Tāpat mēs viņiem devām uzdevumus un viņi veidoja savus fotostāstus un, un mēs par tiem mēs par skatījāmies un piešķirām savus mazos vēl pēc foto. Nu, lūk. Iemācījām tādā podziņas uz kameras, kompozīciju, bilžu lejaplādāšanu, analīzi, atlasi un kā šīs bildes izmanto tālāk savā ikdienas dzīvē. Jo manuprāt, ka mūsdienu sociālai mediji ir atvēruši durvis katram individam. Jo agrāk, lai par jums pastāstītu, jums vajadzēja kādu, kas pie jums atnāk, jūs sabildē, jūs nointervē un pēc tam nopublicē. Bet mūsdienās īstenībā, izmantojot visus šos te sociālos mediju un zināšanas, kuras jūs varat iegūt, fotografiskās, piemēram, jūs varat par sevi ļoti vienkārši pastāstīt pasauli. Un tā, man liekas, ir mūsdiena, viens no mūsdienu lielākajiem izaicinājumiem. Apgūt šo te prasmi, pastāstīt par sevi pasauli. Bet pastāstīt tā, lai pasaulē par to būtu interesanti skatīt. Paldies par jūsu uzmanību. Tas ir īsumā tas, ko es un gribēju šodien pastāstīt. Es nezinu. Nākošais mūsu lektors ir Arnis Balčus. Viņš ir fotogrāfs, žurnālists pasniedzējs un izdevuma fotokvartāls, galvenais redaktors, un viņam ir stāsts par to, kā viņš meklē Latvijas identitāti. Arni? Vakar visiem! Jā, tā kā es tik pieteicu pie daudziem amatiem, bet šovakar es uzstāšos kā fotogrāfs un pastāstīšu par savu pieredzi. Tā var teikt, šķetinot stāstus par to, kas tur mēs esam, lai arī cik varām šī tēma nešķistu. Un fotogrāfam došanā tas pats svarīgākais ir kaut kā spēt redzēt. Lai es novērtu pēc sevi, kas tur mēs esam, arī reizam nav tik vienkārši. Un ir vajadzīgi zināma distance. Es pieļauju, ka es šo distanci ieguvu dzīvot 5 gadus ārpus Latvijas. Un, bet pats grūtākais ir pēc tam atgriežoties arī, ja, protams, spēt to saglabāt, lai kaut kādās pašsaprotamajās un ikdienišķajās lietās mēs varētu saskatīt, nu to neprastu, ko varētu pietiksēt. Un kaut kādā ziņā salīdzinot arī Ilmāras Latvijas sacīt, es biju redzējis to izstādi, kas šeit aizmirēja. Man brīžiem šķita, ka tie neredzīgie bērni redz vairāk nekā redzīgie šeit pusprofesionālie un profesionālie fotogrāfi, kas ir tāds zināms paradoks. Un, jā, tad tas mans izaicinājums ir varbūt reizē redzēt arī kaut kādas lietas, ko varbūt citi palaiž garām. Un šodien es jums parādīšu fotogrāfijas arī fonā no maniem tādiem trim varbūt
trim sērijām un projektiem. Un pirmā saucās amnēzija. Un aizstāvu arī šeit, uz dažiem gadiem norisinājās arī šeit pašā telpā. Un tas, ko es darīju šīs sērijas ietvaros, es mēģināju restaurēt kaut kādus, rekonstruēt ikdienišķus rituālus, kas ir izgājuši tam mūsu ikdienas. Un lielākoties šie rituāli saistās, protams, ar padomu laiku pieredzi. Šie 50 gadiem, ko mēs pavadījām PSV sastāvā. Un, protams, tur ir daudz iemeslu, kāpēc mēs esam arī aizmirsuši un kādēļ arī tad ir šīs nozīmības amnēzija. Ko es pastāstīšu, kamēr rādīt frildes, bet es, ko es varu teikt, ka katrs šīs attēles arī atsaucās kaut kādu konkrētu lietu, kas ir bijusi tāls cilvēku ikdiena, bet šodien mēs vairs to nepraktizējam. Kā piemēram, šajā fotogrāfijā stāsts ir par civilās aizsardzības sludām, kas savulaik visi gatavojās atomkara draudos un cilvēkiem skolās vai arī dažādās iestādēs bija jāspēj kara gadījumā veidot kaut kāds nepieciešamos pasākumus. Un tas pats, ko es atceros no bērnības, bija, protams, kad bija jāpot uzlūk gāzmas. Tas, protams, tika praktisēts ne tikai skolās, bet arī dažādas rūpnīcās vai piemēram arī konkrētā gadījumā vairāk atsaucies ārtniecības tika iestādi. Un tas, ko es darīju, tad man daudz jautāšu, vai šīs fotogrāfijas ir inscenētas vai viņas ir dokumentās. Es to sauc par dokumentālu fotogrāfiju, lai gan viņas visas tapušas protams konstruējot un restaurēt pēdējo 3-4 gadu laikā. Konkrētās attēls uzņemts Gaiļzemes slimnīcā, kur mums 4 gadiem joprojām bija atrodama patvērtne, kuras arī savulaik tika izbūvētas dažādās slimnīcās vai valsts kundzības ēkās. Tas bija interesanti, viņi saglabājusies tādu pat, kā viņi bija arī uzbūvētās 80. Gados. Vismaz, protams, to viņa attēlu nācās pielikt, lai konkrēti norādītas kaut kādu laikos. Piemēram, šī fotogrāfija savulaik televīzija sākās pulkstens 6. Vakarā, bet cilvēki mēdz ieslēgt 10 minūtes ātrāk, apsēsties un fonā spēlēt mūzika, un gaidīt, ka sāksies šī programma. Es to domāju, tas ir dienas laiks arī, dienas gaisa, un parasti ekranā rādīja šādu krāsu skalu. Un šodien ceru, protams, šīs daudz situācijas, šeit ļoti sirreāls. Man šķiet, tas bija arī interesanti panākt to, ka šo te balansu ar to, ka mēs it kā varam ticēt, ka tas tā priešām ir bijis, bet reizē tas ir kaut kāds paralēlās pasaules, kur vairs neeksistē. Protams, iemesls, kādēļ mēs esam aizmirsuši šo te laiku posmu, ja tas lielā mērā mums traucējis arī tādā politiskā līmenī, tuloties sākotnē Eiropas Savienībai, tad NATO un tā tālāk. Lielā mērā nu, mēs šo 50 gadus esam izgriezuši no mūsu vēstures. Ja mēs skatāmies politiskā mērā, tad to var saprast, kādēļ tas tie noticies. Bet, protams, vienā maisā tiek sabāsts arī šī te ikdienišķā dzīve ar to, kas ar cilvēkiem ir noticies. Un man šķiet interesanti vienkārši runāt par šīm vietām. Un iemesls, kāpēc pats par to sāku runāt, ir, kad es arī būdams tipisks, varbūt jau jauno laiku cilvēks. Man līdz kaut kādam posmam nekas neinteresēja, kas ir saistīts ar kaut kādu pagātni vai ar padomu laikiem. Bet tad vienā brīdī es nejauši nonācu Moldovā ar nelielu draugu kompāniju, kad es svinētu savu jubileju. Un Moldovā ir tāds aģents, kas saucās Piedņestras republika. Tāds mazs separātis gaivans, kurā lielā mērā laiks ir iekapsulējies. Tur joprojām ir goda plāksnes, joprojām tā kā ir paši telefonu uz ielām, kā pēc 30 gadiem. Viņi pieminekļi, grafā mikroautobusi, žiguļi un tā tālāk. Tas kaut kādā ziņā pilnībā bija kā ceļojums laikā.
līdz ar to arī manā bērnībā. Mums man liek uzdot jautājums, kāpēc es tam būtu kaut kādā dzīves posmā. Par to neesmu domājis, un man nekas arī nav par to atgādinājis. Tādā ikdienā es spīļoju, kad arī pietrūkst informācijas patiesībā, kad tās salīdzinuši nesenu pagādi. Tad varētu teikt, ka es kaut kādā mērā aizpildu šo te rodu šim sēdījumam. Jā, šis bāns vienam ir tas arī, tad es jūs kādu šeit arī kāds liekas sēdījumās. Brīnu metodu, bet saugstēšanās. Komēr, tas atāc, tas uzņems strādīņi slimnīcā, bet bāns saka, man bija vēl pašiem krājumā, tās, kas man pašiem tika liktas. Kādreiz. Šī fotogrāfija to atsaucās uz tādiem kā piena dzēršanas stabdīžiem. Es zinu, ka tagad piens atkal pēdējos dažos gados ir atgriezies skolās, bet tas viņš nav piespēja kārtā, neviens blakus nestāv, tomēr kaut ko īcērs. Zinu, ka daudziem rādīt šī fotogrāfija, kas līdzīgā vecumā, vai tā ir viens vecā no mani, ka šī fotogrāfija ir aizskola kāds traumas, kas atgriezies. Tā glās bija jāpievēr savādāk, netika prom, un kaut kāda situācija, kur mums visu rēdgājuši. Un viss ir kaut kāds negatēja. Un tas ir savulaik populārs izklājas veids, kā lēkārt klasītas. Ne klasītas, plumiņas piedot. Lai gan klasītas arī spieļāja ir... Tomēr klasītājiem nav tāds, ka es pieļauju. Gumijas es neesmu redzējis jāatzīst, ko jau es pieļauju tā vietā. Šī fotogrāfija, kas ir senā pudeles nodota, es maksēju kaut ko vairāk, un bija vērts viņas vārtu arī pēc skolas. Jo varēja par to nodot. Un mūsdienās ar to nodarbojas, protams, pārstāt tikai bomži vai... Es netipis vēdzēties. Masa bērns, tu varam. Un otrs, ko es gribētu pastāstīt, ka viena lieta ir, protams, atskatīties pagātnē, bet tikpat interesanti, protams, arī domāt par to, kas notiek kā šodien. Kaut kādā brīdī arī tāpēc būtu pagātnē, mēs to domāsim. Un beidzām, ja, protams, pagātnē ir vieglāk runāt, jo mēs kaut kādas lietas varam novērtēt, ka tās pagājušas. Un šis otrs projekts, ko es arī projām strādāju, savas Latvijas piezīmes, viņš sastāv no tādiem, varētu teikt, trijiem blokiem. Es pildēju publiskās vietas, kas ierastī tiek asociēts ar vietām, kur apdraudzīs daudz cilvēku, kā piemēram, dažādi pilsētu sfēri vai stacijas vai veikali. Otra lieta, ko es pildēju, ir dažādi saucamie kolektīvie rituāli. Protams, katru gadu diezgan daudz masu pasākumu, kā neatkarības diena vai 16. Marts vai genocīdu piemiņu un tā tālāk. Un arī šos pasākumus apmeklēju. Un trešā lieta ir arī jauna meitene portreti. Un kas man šeit interesanti ir, ka liekot ar šīs lietas kopā, es to jūtu kā veidu, kā arī radīt priekšstatu par to, kādu Latvijas redzu, jo katrs mēs, protams, to redzam savādā. Fotogrāfija tādēļ ir arī interesanti, ka tā ļauj mums kaut kādā veidā ne tikai reģistrēt to, ko tam interpretēt. Un arī interpretācijas skatījumā tādu projām būtu dokumentālā fotogrāfija. Ja vien būtu, lai ticam un kaut kādā veidā ir saistīta ar cilvēkiem. Piemēram, un tas, ko es daru, es pārsāvu arī braukāju pa Latviju apkārt. Un kas ir interesanti, es esmu vienā gadījumā, pirms es braucu vienu no pēdējām reizēm, man līdz devās viens ļoti nacionāls noskaņots cilvēks, un viņš bija redzējis manas eversijas. Man pat tā nešķita, bet es arī teicu, ka kad iemesls kādēļ ir tukša, ka tas patiešām tā ir, kā teikt, vienkārši braukāt apkārt un redzēt. Tas nav, ka es gāju kaut kādu speciālu mērķi, ka cilvēki ir pazudījuši, ja atstājuši kaut kādas lietas, vai kaut kādas pierības, vai kaut kādas jūtu ekspozīcijas.
man liekas, ka šis cilvēks arī tāds braucēja, man bija beigās sašūtas, ka tā Latvija nav tik intilizēta mitoloģiskā mūsu, kur dzīvoja Rīgā, un šķiet, ka spēlē, ka katram ir kaut kāds iedomāties priekšķis par to, kādu mēs to redzam. Protams, ka ir dalījās versijas, stereotips par Latvijas lautiem izmirstošajiem pēdējais ciemes aizbrauc. Mums ir pēc cilvēku pārējā arī Irijā. Jā, protams, arī ir tiesa, bet man neinteresē varbūt tik ļoti vienkāršot un tendenciālas parādīt. Jā, būt arī ļoti runāt, lai Latvijas mūzikas festivāls Smilka. Smilka ir ļoti skatā. Tādās būt. Tas ir mājas arī fotogrāfija, mājas ļoti labs veids arī, kā iemesls, kāpēc vispār to Latviju apbraukāt un apcevot. Vīkdienā jau mēs spieļaut, ja mēs dodamies kaut kur uz ārzemē, mēs vienu līdz fotokamēru un rākā tik viegli kaut ko fotografēt, jo viss šķiet tik interesanti un tik ir eksotiski. Bet arī tiem, kas tur dzīvos vietas, tā ir ikdiena, viņš nav pat kā šeit, viņš ir tāds atbrēls un kāds cits valsts, viņš šķiet tik interesants. Mēs kāpēc mēs paši kā to neredzam. Tā kā tas ir to šiem tāds labs izaicinājums, kā panākt to, tad varbūt tu sāc saskatīt kaut kāds lietas, ko citu neredz. Tad es ceru, vismaz, es cenšos saglabāt kaut kādu attieksmi par to, kas notiekās. Tādā veidā, ka es mēģinu varbūt sev uzstāt nedaudz kā turistu savā valstī. Trešā lieta, ko es gribu parādīt, kas varbūt nav guži sērija, bet ir vienkārši tāda neliels ieskats kādā attēlu kolekcijā. Protams, es esmu no tie fotogrāfiem, kas kamēr nesā līdz ikdienā. Jo man šķiet, ka arī, un kad tas ir veids, un kā mēs varam arī filtrēt to realitāti, kas mums notiekās. Jo fotografēt ikdienā, man šķiet, tas, ko mēs fotografējam kaut kādā mērā arī, un reprezentē mūsu attieksmi par to, kā tad mēs redzam to pasauli, kā mēs to uzstādējam. Es pieeju, ka mans skatījums ir nedaudz ironisks. Un tas, kas man interesēs, man arī ievērā visādi strādnieks ielās. Cilvēks, kas strādā un ko dara. Es varas neapaiet vienaudzīs gadā strādā, un šeit man ir jāpastāst, ko dara. Kā man ir ļoti liela kolekcija ar strādniekiem, protams, arī un dažādām citām dīvainām lietām. Kas ikdienā notiekās. Es pieļauju, ka es uzskatu tādī brīdī kameru kā tādi ierodas, ka vēja un jūt, ka kaut kas ir vienkārši fotografēja. Protams, ka to arī rāda kameru, jo vienmēr atrāst, ko es jums rādu iepriekš, dzīvi uzņem ar vidējā formāta kameru, ar filmu, Es to esmu darījis, bet viņi nav pārāk parocīgi. Kamera reportāža tik pa darbiem. Vai kāda interesa? 4. marts bija lielākais Latvijas fotoplenieris. Es daudz piedalījos. Es to parasti piedalos katru gadu. Man šķiet, tas lielākais jautājums vienmēr ir, ka ir simtiem fotogrāfu. Tad ko tad varēs nobildēt tādu, ko nenobildēt citu, jo tās bildes, ko tas visiem mums vienāks. Tas, ko es daru jau otro gadu, es fotografēju fotogrāfus. Jo viņi ir tik daudz, viņi ir tik dīvaini. Tā tāds mazās mušķības uz kaut kādā. Tas ir mušķi, kā mēs varam teikt, tad reizam tas interesantākais notiek, un nevis uz tās skatumas, bet varbūt tajā auditorijā. Es tāpēc šeit, tiksim, fotografēt mani 10 veidos, tas būtu tik interesanti
kā tas, nu, ko jūs šeit tādā, tāds raksta izņemt, kāds kuri no skatās internetā. Tas ir kļūt daudz interesādāk. Tā kā fotografija pat būtu tāds veids, kā ikdienā. Kā ikdienā, nu, sekot līdz tam, kas vispār notiekās. Īsumā man viss. Pastāstīšu par to video. Es esmu izvēlējis parādīt vienas konceptuālas mākslinieces Dārītas Saimonas uzstāšanos. Un varētu teikt, ka viņa ir viena no tādām ievērotām, ievērojamākajām un šā brīža fotogrāfēm. Es teicu fotogrāfiem, māksliniecēm, cilvēku par fotogrāfiju. Un tas, kas viņai, tas, kas viņai ir izdarījies, ir nopirfēt tādas lietas, kur parasti viens cilvēks kājām ir nav spējis spēt. Un dažādas, teiksim, nezinu, lidostā, piemēram, kas notiek ar tām somām, kuras pārbauda, rīpaši, drošības kamera palīdzība, kas ir atrodas iekšā. Un dažādas citas lietas, un viņi arī nodarbojas lupiņi, kā kategorizē, vai kā tam lupiņi, dažādas lietas, kaut un vācija, kā šmāk.